Re, viss ēters ir te! Pēcvakardienas panorāmas sižeti, kurā atklājām, ka ārpus Rīgas vakcinācija pret COVID-19 var nākties gaidīt pat 2-3 nedēļas. Par vakcinēšanu atbildīgās amatpersonas sola ātri palielināt potēšanas jaudas, īpaši Latgalē. Tur, kā jau ziņojām iepriekš, ir procentuāli vismazāk vakcinēto iedzīvotāji, tāpēc vilcināšanās nav pieļaujama. Tematam sako Vitāns Strate. Rēzeknes novadā vakcinācijas rādītāji ir vieni no zemākajiem Latvijā. Un esam jau stāstījuši, ka arī Latgale kopumā nevar lepoties ar vakcinēto iedzīvotāju īpatsvaru. Tāpēc liels bija pārsteigums, ka iedzīvotāji, kuri beidzot vēlējās pieteikties savai vakcīnai, tika aicināti vakcinēties kādā citā pilsētā vai arī gaidīt 3 nedēļas. Nu, kā tas ir pieļaujams šajos apstākļos? Nu, tātad mēs sakojam pieprasījumam. Ja jūs atcerieties, sākotnēji bija ļoti liela, teiksim, visdažādākās iespējas vakcinēties, cilvēki vasarā šo iespēju neizmantoja. Mēs atkal tā kā samazinājam šīs iespējas, tagad mēs sakojam līdz pieprasījumam un atkal palielinam jaudas, palielinam šīs iespējas, kur cilvēkiem vakcinēties. Reaģējot uz sižetā noskaidroto par vakcināciju, atbildīgie tagad sola ātri palielināt vakcinācijas jaudas īpaši Latgalē. Un galvenokārt Rēzeknē, kur pilsētas centrā otrdien durvis vaļā vērs vēl viens vakcinācijas punkts. No nākamās nedēļas nogales Rēzeknē, Daugavpilī un Jēkabpilī kursēs vakcīna būs kā Rīgā. Rēzeknē sākot no otrdienas tiek atvērts vēl viens vakcinācijas punkts. Un jau ir atvērti visi pieraksti uz šo konkrēto vakcinācijas punktu, kurš strādās katru dienu no 10. līdz 10:20. Paredzēts, ka šajā punktā būs tātad divas brigādes un to jauda ir ap 300 vakcinācijas faktiem dienā. Papildus Rēzeknē no nākamās nedēļas nogales sāks kursēt arī līdzīgas vakcīnu buses, kā tas ir bijis arī Rīgā. Mūsu stāsta Varonis Oļeks no Rēzeknes, kuram izdevās pārliecināt vakcinēties divus kolēģus, saka, noteikti potēties gribētāju netrūkšot. Viens no viņa kolēģiem vakcīnu saņēmis, otrs vēl gaida. Ļoti labi, kā Rīgā piemēram, es tur skatos, ka panorāmā rādīja, ka cilvēki stāv laiku zinām. Protams, es domāju, ka cilvēki ies, nu gaidīt divas nedēļas, ja pa 60 tur vairāk cilvēku sāk mirt, protams, labāk jau vakcinēties. Turpināsies arī aktīva izbraukuma vakcinācija citur Latgalē. Ārpus Rēzeknes citviet jaunus vakcinācijas punktus pagaidām vaļā nevēršot, bet tas varētu notikt, ja veidosies garas vakcinēties gribētāju rindas un sastrēgumi. Vitāns Strate, Latvijas televīzija.